Benbunker Kausa izcīņa ir viens no tradicionālajām motokrosa sacensībām Latvijā ar ilgadēju vēsturi. Šos ar tām apritē jau 19. Gadskārtu un 6. Reizi sacensības notika piedzīvojuma parkā uz Lielā kalna. Sacensības arī šogad norisinājas prestižākajās MX1 un MX2 klasēs. Katrā no tām uz starta stājās pa ducim augstākās klases braucēji no kopumā 6 valstīm. Lielāko pārsteigumu sagādāja igauņu motokrosis 19 gadus vecais Karels Kutsers, kurš startēja abu klašu fināla braucienos tikai nomainot motociklu uz jaudīgāku braucumā. Viņš arī kļuva par uzvarētāju MX2 klases kopvērtējumā, turklāt finišēja pirmais abos braucienos. Arī MX1 klasē pirmajā braucienā uzvarēja tieši Kutsers, taču otrajā jau vairs nepietika spēku vēl vienai uzvarai, turklāt arī konkurenti brauc ātrāk. Finišā trešais, arī kopvērtējumā trešais. Viņš arī atzina, ka pēdējā braucienā jūties noguris. Last race was hard because have so much time to ride and Pēdējais brauciens bija grūts, jo šodien biju tik daudz jau braucis, un tāpēc finišēju tikai trešais. Vai tas bija šodien grūtākais brīdis sacensībās? Varbūt negluži grūtākais, jo reizēm es braucu sacensībās abās klasēs kā šodien. Taču, lai varētu braukt abās klasēs vienās sacensībās, tev ir jābūt labā fiziskā formā. Kā tev patīk šī trase? Trase patiešām bija ļoti laba. Interesanti. Stāv uz augšup un lejup. Manuprāt, ļoti labi. MX2 klasē uz piedestālu otra augstākā pakāpiena kāpa latvietis Tomas Šileika, bet trešais bija zviedris Danne Karlsons. Īpaši spraigas cīņas abos finālos līdz pat finišu karogam ritēja MX1 klasē. Pirmo braucienu uzsākot no pēdējās vietas, dienas beigās uz piedestālu augstākā pakāpiena kāpa Dāvis Ivanovs. Viņam braucienos attiecīgi trešā un pirmā vieta. Dāvis atzīst, ka tieši kalna galā asās virāži bija atslēgas vieta, kas ļāva sekmīgi apdzīt virkni konkurentu. Pirmajā braucienā kādas 4-5 apdzīšanas tur uztaisīju, tad un otrajā braucienā arī tieši Leoks tur bišķi nokļūdījās un reiz dabūja iekšmalu. Un visam pārsvarā visa apdzīšana arī tur notika augšā. Vienkārši ielauz drusku ātrāk un tur tā drusku akmeņa līd ārā. Un bija iespēja apsteigt pārējiem citus pretinieks, jā. Šogad bija arī kolosāla konkurence un arī kolosāla spriedze trasē abu visos braucienos. Jā, ņemot vērā to, ka es kvalifikācijā paliku tikai laikam piektais. Tur kļūdījos vairākas reizes, bet kopā pirmais sanāca nozīmē, ka samērā blīvi, nu, līdzīgi līmeņi braucējiem bija. Otrajā vietā kopvērtējumā ierindojās igauns Aigars Leoks. Savukārt ceturtajā vietā Ventspils motokluba Rodeo sportists Dāvis Līvs. Trase Kālež bija sarežģīta divajādi iemeslu dēļ. Pirmkārt, sportistiem jābrauc gara distance pa stāvo kalnu augšupu, otrkārt daudz īsu un asu virāžu. Katru gadu bijušā motokrosa braucēja Uldis Saknes veidotā trasa atšķiras, un tas ir liels izaicinājums arī pašiem sportistiem. Turklāt svētdienas rīts uzaus ir nerimstoša lieta, kas sacensību direktoru darīja sākotnēji bažīgu. Bija liels bažs, no rīta 7:00 pamodos un lieca gāž un likās ārprāts. Bet paskatoties uz šodien, kā viņi norisēja, un kad jau sākās pirmie treniņi braucieni 11:00, nu, tie mākoņi mums Ventspilī Magic, viņi aizgāja prom un sacensības noritēja, tāds spīda saule un viss izdevās. Bet tas lietiņš, kas uzlīja, tas, man liekas, ka bija tīri kā vajadzīgs, ne pa slapji, ne pa savs. Tas bija tas, kas vajadzīgs, jo mums atkrīt viena tāda pozīcija, kā viņu laistīt ar tām ugunsdzēsēju šļūtenēm, jo tā ir tāda liela nodarbe, ja? Tas prasa laiku un enerģiju, jo trasa nedrīkst putēt. Ja? Tagad šis lietas bija mums tur augšā kāds palīdz un viss bija kārtībā. Trasa ir tāda, tā kā Picasso glezno, ja? Viņš jau nevar 2-3 vienāds visu. Ne? Nu, tāpat arī šeit pamainās virāžus, pamainās tie augstumi, ja? Pagrieziena leņķi, un līdz ar to viņi ir interesantiem sportistiem. Tas nav tā, ka kaut kur kāds ir piešāvies vai vēl kaut ko. Un viņi ir unikāli to, ka neviens pirms tam nav braucis un trenējies, ja? Jo viņi tā kā skaists pilsētas parks, kur... Jā, viņi, es pat domāju, pat nedaudz grūtāk, ja? Jo viņu uzliek un novāc no jauna, ja? Un tie atkal būs smugu zaļu zāli drīz. Protams, tas āķis, lielākais āķis ir tie kalnu uz leju, kurš var ilgāk iedot gāzi un straujāk sabremzēties. Un pēc tam bija, protams, tie asie līkumi, špūres, akmeņi. Tas viss kopā bija, nu, tāds diezgan liels pārbaudījums visiem. Bet, nu, jāsaka paldies motoklubam Rodeo par šo sacensību. Un, jā, es domāju, ka tikai būs kur augt visiem. Šoreiz skatītājs iepriecināja ne tikai spraigas cīņas trasē, bet arī aizraujošu moto freestyle šovs Zviedru un Franču kaskadieru izpildījumā. Dažādi konkursi bija sarūpēti arī daudzo skatītāju izklaidē pārtraukumos, un tas aizraujošākais bija fanskrējiens, kurš pirmais tiks pašā kalna spicē, tas tik pievērtīgs balvas. Nākamgad sacensības svinēs savu 20 gadi un jau šobrīd ir padomā idejas, lai jubilejas reizi padarītu īpaši neaizmirstam. Atos Anči, Mārcis Putnieks, Kurzemes televīzija.